Ar jubilejas līdzsvaru vidī un atmiņas siltas jums nesam ar dziesmām no jaunības dienām. Oh,
tur ar to šauli dižojies, cecīgi tu taču nebūs atkal nolēmusi darīt ko nelāgu. Nē. Sarkan balts sarkanās krāsas pie Eduarda Rozenštrauha lepnums. Es atceros visos koncertos, viņš to nēsāja kā brīvās Latvijas simbolu, īsts patriots. Nu kāds? Eduardam Rozenštrauham, zilajam lakatiņam, ir sakars tagad ar šito te tavu dižošanos. Nu kā, nu viss tiešākais. Kā man viņš patika, un pats Eduards, un viņa zilais lakatiņš. Un vispār, cecīt, kas tu vispār? Esi par patrioti, ne tu galbeigās koncertē, ne tu esi politikā, tev līdz patriotismu tālu. Nu jā, un ko tad tu domā? A tu ko? Kas tu par patrioti? Redz, cecīt, es esmu nolēmusi kļūt par deputāti. Ko? A, ko tu brīnies? Tu? Ko tu atkal brīnies? Pēc tava tu varētu domāt, ka es esmu sliktāka tur par tiem visiem. Klausies, tu mana labākā draudzene, tu gribi teikt, ka es būšu slikta pēc deputāte? Ja es katru rītu vispirms pabaroju visus pagraba kaķīšus, svirgulīšus, pīlītes pilsētas dīķī. Ko tad tu gribi tā kā Grigale autobusam pakaļā karāties? Vai kāds mājas sienas vai tevi pakaļīt? Es tā nemaz tev neieteiktu, mīļo draudzenīt. Paklausies, bet ja tu tik ļoti gribi, es tevi noeksaminēšu. Tu mani? Jā. Tu mani noeksaminēšu? Jā. Interesanti zināt. Nu, vari mēģināt. Nu, labi, pirmais jautājums. Vai tu proti turēt garas runas? Ah, tad nu gan grūts pirmais jautājums. Klausies, cecī, it kā nu tu nezinātu, kā es ar tevi no rīta līdz vakaram pa telefonu runāju. Ā, to es pieņemu, atceros. Jā, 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 to tu... Par pārā arī viņa runā. Jā? Jā? Tā. Lūdzu, jā. Bet vai tu esi gatava šķirties no sava vīra un atrast sevi jaunāku? Kāpēc tāds šausmīgs jautājums? Cecī, tu taču zini, ka es pavisam nesen tikai apricējums. Jā. Bet ja partija liks... Ko? Tu jau partija iestājusi? Pagaidi, pagaidi. Pagaidi, vēl jau ne. Bet tik līdz man nāks jauns, vērtīgs, morāli spēcīgs piedāvājums, kāpēc ne? Paga. A kāda tad būs tava vēlēšanu platforma? Cecī, tu domā stācijas platformu? Kāpēc tu man neatgādināji? Kāpēc tu man neatgādījies viņu būtu noprivatizējusi? Vai pasteikties, rekur, ērgļu virzienā sliežu vairs nav, platformas tukšas palikušas. Tā, cecī, es gribu tikt skaidrību par platformā. Jā. Ar savām finansēm bankā. Renīti, lūdzu, kamēr es tieku ar visu galā, lūdzu uzdziedu. Deviks plaufa.
savu atstāšu man. Par priekšnieku mušu man atliek padomāt, kā priekšlaikus man tīt, pie viņas nav nes kā. Es tevi mīlēšu, o mamma, es tevi klausīšu, o mamma, es tevi cienīšu. Tikai mīlā un mūmīt, kad mēs patrām man sīt. Saprotu, 8. Tas vienalga ir ļoti daudz vienāk. Es atteicu, kāsrai dienai pa vienam, taču vai pirmdiena paskaties, kā man aizējam un vēl vienu vajag. Nu, citādi domās, ka tu nemaz gājusies. Tā kā mā. Vai mājās nav gulējis pa nakti. O, nu, cecī. Tu paskaties, man ir pirmdienai, otrdienai, trešdienai, visi. Svētdienai man kāda spīdīga. O, mēs kāda. Klausies, Sandriņai tev nav kaut. Sandriņa var pie Ranis aizņemties. Jā, zini, paskaties, kā kāds man. Sandra, Sandra! Izejamais, izejamais ar dekoltē, līdz pašam. Klausies, nekādas bankas, nekādas platformas, vispirms uz humpalā. Jā, paga. Rozā, a tu proti pirkstu celt šitā te? Tu vispirms paskaties, kā es protu. Šito ieviest, vismaz varēsi opozīcijai rādīt. Paga, Rozāli, a tu proti pavārt grāmatas rakstīt? O, te interesanti. O, tā cecī tu man pasūt. Priekš kā man ir vajadzīgs rakstīt pavārt grāmatas? Katru gadu vēl tās izdot tā kā Sandra Kalniete. Tad, kad vairs nebūsi deputāte, vismaz tautai kaut kas tavs tāms paliekošs. Sandriņa, palīdzēs! A, tu proti malot! Savā tu redzēsi kūkas tarte! Paldies, Sandriņa! Paldies, mīļā! Paldies par sarunu! Paldies par atbalstu! Melot, proti? Melot! Tad nu atkal jautājums! Klausies, nu kurš to neprot? Nu kurš to neprot, mīļā? Nu ne tā, kā vīram mājās, bet tā deputātiski tautai! No tribīnes, no televīzijas ekrāna! Ar smaidu uz lūpām tā! Zini, cecīt, nekas es iemācīšos, man ir 101 piemērs. Rozāli, nu kā man tevi atrunāt? Rozāli, ar tevi apmelos. Tu esi gatava tam, ka tevi apmelos. Melnus duņu potus mēs virsū. Nu, lai leid tos podus, visus nopietnos konkurentus apmelo. Un tavu.
Eduardu Rozenštraumu. Latvijas simbolu! Neapeloju? Apeloju. Bet tauta savus varoņus zina. Nu jā, zina gan. Rozāli. Nu jā. Tu zini, es tev tomēr pastāstīšu, kā tā deputāta dzīve. Jo mans vīrs Pēterītis jau bija par deputātu. Ko? Jā. Pagaidā, kāpēc tu man to nekad neesi stāstījusi? Tāpēc arī nestāstīju, ka baidījos, ka tu tūlīt visiem pastāstīsi. Tu zināsi, tauta zinās. Bet mans Pēterītis tiklīdz kļuva par deputātu. Tā uzreiz jaunāku sev atrada. Oh, tu zins! Cecīt! Bet tev man ir jāpastāst. Saprot, man ir jāzina, kā tur tie augšējie ešalon tajā platījā galā dzīvo. Man ir pieredze vajadzīga. Zini, es negribēju teikt, bet tevis dēļ tikai. Jā, es atdušu pie vienu. Nāk, klausies, kam tā deputāta dzīve? Nevar paspert soļa brīva. Laika nav, ne dzert, ne mīlēt, vajag likumus tik ķīlēt. Noguris pēc vēlas sēdes, pārnāk mājās kā no smēdes. Velti sieva apkārt te, kā nav no amora, nesēdes. Nabadzīte nu sāk domāt, varbūt kādu džepu nomāt. Nu, tik un tā no tāda vīra, nevien sirds pat gulta tīra. Paklausīgi pelna naudu, tomēr sen vairs nesniedz baudu. Rokās saņemta ir vara, bet kas zemāk? Atvasara! Naktī grozvaties zem saigas, sieva neredz dzīvei jēgas. Puļķīti, kas guļ uz sānu, neuzcelt ar ceļam krānu. Bet no rīta svaigs kā gurķis, taustās vīrs pēc rīta kurpēm. Kreklis tīrs un pikses arī var sākt jaunus darbus darīt. Tā? Ceci! Bet tā taču man! Man ir misija iet par deputāti. Un jums arī! Paga, Rozāli, a ko tad tu tautai teiksi aizejot par deputāti? Vai runa tev jau gatava? Nothing special! Man visas runas ir gatavas. Tā, man ir nepieciešami miesas sargi. Jaunais cilvēk, nāciet uz man blakus. Vai? Tev jau kā prezidentei no abām pusēm vajadzētu pa miesas sargam. Tevis, tas lūdzu jaunais cilvēk. Lūdzu. Jā, man liekas, tu pārāk vareni par prezidentu. Terēs! Terēs? Sveiki, mana mīļā tauta! Nāku laikā tieši saukta. Vajag vēlēt parlamentu no večiem, kam nav alimentu. Kur tu tādus večus ņemsi? Vai zālīti vai emsi? Nu, cecīt varētu, tā ir mana runa. Runā. Grozās apkārt tāda manta. Sieva paliek neinteresanta. Norakstīt vēl šos par agru. Labums gūstams ar... Ar... Viagru. Mūsu tautai naudas nav. Bet deputātiem stāvas